Jāni Ozolu Latvijā zin teju visi, jo ilgus gadus viņš bija viens no grupas kosmos dziedātājiem. Bet Jāņa pamatnodarbošanās ir kordiriģēšana. Oktobra nogalē Jāņa un Martas Ozola diriģētais Garkalnes novada koris pasaulē izcīnīja čempionu titulu Spānijā, Barcelonā, kur norisinājās starptautiskais koru konkurss Kanta Almar. Mēs esam čempioni, mēs uzvarējām folkloras kategorijā, mums ir divas zelta medaļas, mēs tagad 5 gadus pēc kārtas drīkstam piedalīties visās čempionu kategorijās bez iepriekšējas atlases. Tas ir liels sasniegums mūsu korim, mēs ļoti priecājamies. Nu, es domāju, ka ik katrs korists arī ir lepns un priecīgs. Konkurss notika tādā kūrorta pilsētā pie Pludmalē. Nu, tā bija tāda brīnišķīga iespēja. Mēs kā nodziedājām konkursu, visiem, protams, bija tāds gandarījums un varēja beidzot atpūsties. Tomēr nu, konkursos ir diezgan daudz jāstrādā, kamēr mēs visu nodziedām, visu izdarām tā kā nākas. Un tā kā mums tā Pludmala vienmēr bija tik tuva, tad tur mums vienmēr bija ballītes. Garkalnes novada koris pasaulē izcīnīja zelta godalgas divās kategorijās, abās, kurās koris bija pieteicis savu dalību. Bet vienā no tām, tautas mūzikā, kolektīvs saņēma čempionu titulu, kas kori ieceļ čempionu statusā uz vismaz 5 gadiem un dod iespēju šo gadu laikā piedalīties čempionu kategorijās bez papildu iepriekšējās atlases. Nu, tāds vislielākais mērķis, protams, ir piedalīšanās pasaules koru olimpiādē, kas notiek tepat Rīgā, jo nu, neizmantotos ir to iespēju, ka olimpiāda atbrauc pie mums, tas būtu neprāts. Un, jā, mēs arī gatavojamies vienai kategorijai pasaules koru olimpiādē. Garkalnes novadā tradicionāli tiek atbalstīti augstas klases pašdarbības kolektīvi. Es necieši diletantus, nu, man šī konkrētā gadījumā šis koris liekas pietiekami nopietns un profesionāls, ja, lai viņš varētu pārstāvēt mūsu novadu un arī Latviju pasaulē, nu, tas ir pats svarīgākais. Ja vien ir vēlme dziedāt, un šo īpaši jādzird puišiem, tenoriem, ik viens var kļūt par kora pasaulē dalībnieku.